Nīca. Nīca, jā. Tas ir zem Liepājas 20 km uz Rucavas pusi. Tas ir Vicas. Jā, un māte no Saldus rajona. Saldus. Tad jums nav tie otaņķi un pūķi un tie tās zimtas jums nav. Otaņķis, otaņķis māte, kad es strādāju. Pārreiz ar otaņķi Liepāju tur veikalā viņš strādāja kādreiz. A kas tie otaņiem? Otaņķi? Tas tev tāds dzimtas tādas ir. Pie Liepājas, ja? A kā tu to zini? Nu, tas tāds miestiņš vienkārši ir. Visu zinu. Es esmu visās Latvijas pagastos bijis. Es esmu turismu gids. Ir vienīgās miestiņš, kurā es iekšā neesmu bijis, tie žīguri. Tad tu esi vispār atradnis. Teikšu latviešu biedrības. Kāds vēl? Nu, Harī, stāsti, kas notiek mums? Es redzēju to kolosālo dokumentu. Man viņš par kaut kur ir, es to varu parādīt. Jā, tu saprati, ka tev mēģina izslēgt no latviešu biedrības, ja? Man, es tev tik varu iepriecināt par to, ka šitie te vīri, viņi nemaz nesaprot, ka viņiem nav valdes vairākums, vai viņi to varētu izdarīt. Jo tā sapulce, kas bija 18. novembrī, ja? Jā. Viņai nebija kvorums, nebija 45 uzņemtie biedri viņā. Bet jebkurā gadījumā, kā viņš tagad pasniedz, viņš aizsūties juristu apvienībai dokumentu pa e-pastu. Jā. Nu, it kā pilsapulcē bija izskatīts mans jautājums, ka es neatbilstu savam statusam. Bet par mani runa negāja nekāda. Tur ir nolasīja to, ko pieņem un viss. Nu, un viņš man tagad... Atņemstā novembrī, kad bija tā sapulce pilsapulcē Altnos ielā, jā? Jā. Tas bija pirmdien, jā? Jā. Un pēc tam, 20. trešdien mēs tikāmies tur. Un viņš tagad paņem un sāk stāstīt, kad viens runas vīrs, jā, ļoti slikti uzvedies, izdarījis pārkāpums un uzskaita pārkāpums, safabricē, jā. Nepareizi informē, kas nemaz nav pārkāpumi. Jā. Viss bija savādāk. Un kad viņš beidz runāt, un tad man uzvārdu pieminēja, Harijs Kronbergs, un es viņam pateicu tādu lietu. Es viņam pateicu, ka informācija neprecīza, nekāda nebija pārkāpuma. Un tās 5 epizodes, nu, uzlikt to sodu pa to, 5 lati, nu, 6, nes kāpēc tu viņu... Labi, pa katru pārkāpumu, nu, 5 lati jāmaksā sods man ir. Tu līdās maksās, jeb kā? Es saku, es neko esmu pārkāps. Tur tā direktora, kas ir tajā Altnos ielā, jā, tā... kas viņš tās telpas dabu izīrē, jā, ka tā esot kaut kādu pakļaut domai, un tā esot ļoti, ļoti, nu, atkarīgi no Ušaku, no visas tās interfronas tā, un viņi varēja sanākt dziepes, ka es runāju ar viņu. Bet es neko nerunāju, viņi sajūtas man Lapīnisku, Lapīnisku ar to direktoru runāju. Nu, Lapīnisku runāju. Jā. Nu jā, rekur, pasties, man te aizķērās taisni tas dokuments, ko viņi safabricējuši. Bet tikai nevis paraksts nav. Ā, šitas ir bez... Vai es nepaņemu brilles līdzi? Jau, haidī. Es tev varētu ar savus tev varbūt derēs. Nu. Šitas ir plus 2, tev derēs? Šitās ir labs, jā. Šitos viņš abus izmet ārā. Kurš izraidīja ārā? Lāšplēši sapulcē. Un tagad viņam ir kaut kāda te parāda vēl kaut kas tāds. Pārkāpums. KR pārkāpums. Kas tas tāds pa KR? Nu, tas jau kaut kāds tur kods viņiem. Kaut kāds čekistu kods. Vai. Agadies saplies zeķi. Ārprāks. Vāciņš. Vai tu man iedevi vāciņu? Es neredzu. Ai, kāpēc. Nu ko lai es jums saku, nu ko? Nu, mēs cīnīsimies, mēs jau nepadosimies. Ar ko? Mēs vienkārši, nu,
Nu, tāpēc es saku, ka svarīgi pieņemt sakarīgus cilvēkus, ja? O, šis otru apšausiet. Nē, tikai mīļi, tikai mīļi. Jāizveido, ir metodika. Nu, jā, tu neko mīļi izdarīt. Metodika ir jāizveido, lai cilvēki, kas ir destruktīvi, nevarētu būt vadošos amatos. Tas nav nemaz sarežģīti. Tur var... Tagad domas pīkos ar veidzinājumu. Nu, es nav tik traki, nav tik traki. Man viss lietas uz priekšu iet palēnām, pamazām. Tik sistēmiski jāstrādā. Bet tad tu pamēģini uzkomēt. Kārtības rūles. Kā ir kārtības rūles. Nu, bet man liekas, pirms prasīt no cilvēkam kaut kādu kārtību, ar to jāiepazīstina. Nu, man jāzina savas tiesības pienākumi, viņa tiesības pienākumi. Viņš paceļ sarkamā savu šito, uzreiz sots man ir. Vai tam viņš tā var darīt? Es arī biju vienkārši šausmās tajā sapulcē, tas viņš vadīja, nu? Ko viņš vadīja 16. martā. Kā viņš pret mani izturējās, pat atceries? Kurā martā? 16. martā. Pavasarī. Ā. Arī viņš visu laiku cēla tur tās lapiņas. Jā. Viņš vienkārši, kur tos cilvēkus, kurus viņš grib izlikvidēt, viņš... Bet viņam jāiepazīstam, tie, kas atnāk uz cilvēku, kas skaitās biedri, visi jāpazīstam kārtība, viss pilnīgi, un kā kādu jautājumu jāpaskaidro, kas un kur kā tas ir. Tikai tad, ka visi zinās kādu kārtību, un tad, ja pārkāpi, tikai tad. Bet tā vienkārši atcelties uz kaut kādu noteikumu, sanāk cilvēki, viņš nepazīstina. Mm-hmm. Atnāk cilvēki, viņi sapūst Lāčpriekš ielā. Iedod to papīru. Saprast, kas tu mati. Lāčpriekš ielā atnāk uz sapulci. Viņam dienas kārtībā kaut kāda teoretiskas kaut kādas pārunas. Viņš visu laiku runā stāst pa punktiem. To abstrakto to, ko mēs zinām, kā okupēt, kas nepareiz, kas notiek, to mēs visi zinām. Viņš ir to saviem vārdiem pastāst, ar rokām plātās, un nedrīkst neko teikt runāt. Nu jā. Nu. Un galvenais, kas man nepatīk, ka tur ir vienkārši viņa monologs lielākoties visās sapulcēs. Tur tā lieta, ka viņš kaut ko teorētiski stāsta. Un skatījums nevar vispār iekļūt iekšā. Bet latviešu biedrībai ir jābūt tādai, kurā visi cilvēki var izpausties. Ja, un vadītājiem ir burtiski jābūt bez maz vai neredzamam. Ja. Un es tādās organizācijās arī lielākoties strādāju. Viņam jābūt sapulcs tehnisko, neteiksim, laiks. Viņam arī nav jābūt sapulcs nemaz. Vajag izvēlēt citu cilvēku, kas vada sapulcs. Un var arī tā. Viņš paņem pilnīgi visas lomas, es esmu priekšsēdētājs, es vadu sapulcs, es vēl esmu drošības kārtībnieks. Viņš visas tās trīs lomas viens pats mēģina aizpildīt. Viņš ir absolūtā vārda, viņš pārņem pilnīgi citi dažādi cilvēki. Tā ir monarhija. Tā ir pilnīgi diktatūra. Es jums stāstu, ka biedrība no vārda biedrs. Mēs visi esam biedri. Tita! Es tev īstenībā šodien uzzināju, ka viņam vērtēs, ka viņš nebrauc no dārza, un ka viņš jaunieši šodien, ka tu varēsi vēl kamēr vēl bišķi paturēt. Jūs esat, Dita ir ādi, jā? Tā ir meitiņa man. Tā ir meita? Jā. Tik liela? Man taču tūlīt 50 būs savu. Vai! Man jau mazbērns ir, tikai mazbērns. Tā, ja tu esi vecmāmiņa babuška, Es arī esmu tētiņš, man ir 4 mazdēli. Laimīgais. 4 futbola komanda būs. Super. Roberts Rolands, Kristers un Toms. Nekādu vārdi salikt jau jaunie salikuši. Super. Un tagad vidējai meitai, tagad būs februāri, atkal dēls viens. Atkal dēls. Vidējai. Man 3 meitas ir. Laimīgais. 2 dēli. Tad tev meitas nāca? Bērni tev nāca meitās un mazbērni dēlos, ja? Jā. Nē, visiem bērni tagad, nu, mazbērni tagad ir dēli. Nu, jā, un kāds ir, ko mēs tagad darīsim, kādas tev ir idejas? Ko mēs varam darīt ar to biedrību? Idejas ir daudz. Pastāsti. Pirmkārt, es domāju, ka vajag vienkārši, es par to esmu 3 reizes runājis, paņems vārdu un grib... Man devā, nu tajā sapulcēs, kas izmētās tā periodiski. To domu es viņiem esmu teicis, nepieņem to domu, apgāžu man visādiem argumentiem. Nu pasak to domu. Argumenti pēdņās, tie nav argumenti, ka man apgāžu. Jā. Doma ir tāda. Mēs šeit esam cilvēki sanākuši ar vienādiem uzskatiem, nu, uzskat varbūt dažādi, kad tas kāds attīstījies, bet vienādi mērķi saglabāt latviskot vēseli,
saglabāt mūsu tautu, mūsu valodu, saglabāties mūsu pašiem mērķi. Šim mērķim mēs esam nākuši visi kopā, un tādēļ vajadzētu nepārtraukti piepildīt, ja statūts atcaucas uz statūtiem, tad statūta pirmais pants, pirmais paragrāfs ir izglītot tautu un pašiem izglītoties. Kā var izglītoties un kā var izglītot tautu, ja mēs zinām kaut ko daļēji? Es saku, mēs šeit sanākuši cilvēki dažāda vecuma, dažādas profesijas, ar dažādu dzīves pieredzi, ar dažādu... Ar dažādiem, nu, teiksim, ievaņām dzīves pieredzi. Jā. Un ja mēs visi kopā padalāmies ar zināšanām, ar dzīves pieredzi, ar profesionālām zināšanām padalāmies. Tas ir tas, kas ir latviešu pēdējais mērķis. Ekonomists, finansists, dabas zinātnieks, kurš padalās. Visas nozars pasaulē dzīvē ir saistīts. Jā, visi un viņas kopā. Ir pilnīgs atkarīgs nav, vien no otras. Jā, vien papildina. Jā. Un mēs šito te visu uzņemot zināšanas, mēs izaugam paši lielāki, gudrāk paliekam, attīstamies. Un ja mēs sev attīstamies un paliekam gudrāk, mēs pildām pirmo paragrāfu. Mēs izvīdām sev. Un kā mēs varam aicināt tautu, kā mēs varam kaut ko tautai mācīt un skolot, ja mums zināšanas ir vienā līmenī. Vajag celt līmeni uz augšu, un tā mēs arī vairāk iegūsim cilvēks mūsu. Nu, šito es saku, viņiem vairākas reizes man teicis, tā kā lūdzu, lai visi runā, uzstājās, lai visi izsaka savu viedokli, apspriežās visi, un lēmumu pieņemsim tādu lēmumu, ka visi kopā ir izdomājuši, nu, pateikuši, un tur izkristalizējās tā taisnība, tas vislabākais lēmums, viss sabāža, viss smadzenes kopā, tas ir labāk nekā viens visu laiku, jeb divi runā, vai ne? Un zin, kā viņi dara Kristianijā, Dānijā? Jā. Viņi var taisīt sapulci vairākas dienas, kamēr visi ir izrunājuši. To, ko vajag, kamēr visi nomierinājušies, ka viņi ir saprasti. Jā, nu un šito es tā pateicu, nepatika. Un vēlāk viņš izdomāja, pēc vairākam sapulcēm no sākuma viņš teica, nē, tā nav statūta un kaut ko tur aizmirst ar statūtiem. Un viss jāvad un tagad viņam tāds arguments ir, viņa prāts spēcīgs, bet tas ir švaks arguments, kad tā nav skola nekāda, bet es saku, saprotu, ka tā ir, ko nu mēs skola? Skola, ko mācās skolnieku, kur celē rokas. Ai, ir vēl dzīves skola. Jā. Ir pieredze skola. Tik statūtos ir teikts, ir ka ir izglītība vai. Jā. Un tā ir dzīves, tā ir pieredzes apmaiņas. Un apmaiņas. Vēl ir teikts, ka mērķis ir... Biedru savstarpējā satiksmi uzlabojot, lai uzlabotu biedru savstarpējā satiksmi. Ai, es domāju, kad augsts. Es paņēmu tā krūzē augsts, es domāju, kad augstēji. Es kā dzers reizi. Karsts, vai ne? Jā. Es esmu bišķi nosalus, tāpēc es sildos. Jāsasit. Jā. Uz veselības piens, kefīrs un tēru ar dod veselību. Ne tikai šnābs, kad tas ir šnāb uz veselību. Es ar kefīru mūžīgi sastādījumās. Kefīrs ar dod veselību, pareizi. Tēņi, mētiņi tur vēl ir, ja tu vēlies. Es gaidu ļoti. Vēlīgi tēņi? Cienīgi es gaidu. Jā. Nu, tas nepatīk, un to es varētu es pateicu, ka vajag kaut kā spriest, ka vajag kaut kā paprasīt. Un tad otram kārtam prasīt cilvēkiem vajag, es to arī teicu, ka nu, ko tas pateiks, kāda samdoms ir, kāda priekšlikuma, vairāk priekšlikuma, kā labāk darīt, kā paveikt. Jā. Un tā kā Andersons, vai ne? Andersons, viņš vienmēr to paši atkārto, un es ar, nu, tā nav kritika, vienkārši tā ir tāda, mans papildinājums. Viņš teica, latviešiem jānāk kopā ir, un vienīgais, kas ko mēs varam izdarīt, ja panākt, ja nomainam valdību, ja nomainam valdību. Nu, pirmām kārtām es viņam pateicu, no lozungiem un aicinājumiem kopā nenāks neviens. Tauta ir jāpārliecina, jārunā. Es, piemēram, individuāli katru cilvēku darbā runāju, satieku svešu cilvēku. Es arī Krievam pierādu vēsturi, ka viņš maldināts ar savu propagandu. Es to daru individuāli. Kā to labāk darīt, ko teikt, kā pasniegt? Apmērījumies ar pieredzi, ar zināšanām. Man argumenti, ka, piemēram, Krievam ļoti spēcīgi ir tāds, ko viņš pasaka Krievs, dā, vi pravi. Nu. Tad nu, tu varētu kādreiz arī pamācīt, kā runāt. Es saku, paprasīt cilvēkiem priekšlikumus, izteikt visu,
jo mēs vairāk spriedīsim kopā visi, jo mēs būsim gudrāki, mēs tur mācīsimies, augsim lielāk gudrāki un varēsim arī vairāk iesaistīt cilvēkus un piepildīsim šito tā Andersonu to prasību, lai nāk kopā. Kā mēs esam aicināt kopā, ja mēs nezinām, kā aicināt. Jā. Jāzina metodu, kā aicināt, kā teikt, kā cilvēku aizraut. Nu šinī te jomā dalīsimies. Metodiku vajag izstrādāt. Jā, smaki. Jā. Un tur mēs tev varētu uztaisīt metodikas grupu un priekšnesums, priekšlikums. Jā. Jo visā svarīga ir metodika. Un metodikā balstoties uz vēsturi, uz zināšanām psiholoģijā, uz visām zināšanām, uz visām. Jā. Likumdošanā viss, vai ne? Bet mums pa priekšu vajag izstrādāt metodiku, kā vispār atlasīt valdes locekļus un runas vīrus. Jo tas bardaks, kas notiek tajā sapulcēs, visu šito veidojot, vienkārši nav pieļaujams. Ja? Tur taču ir jābūt runas vīru aprakstiem, pirms viņus pieņem. Un statūtos taču ir, es šodien taisnu skatījos vecos statūtus no 23. Gada, ja? Tur bija jāpieņem runas vīra, ja divi trešdaļi jau bija nobalsojuši. Jā, tad tikai pieņem, ja? Un tur ir smalki jābūt atlases mehānismam, jo nevar taču komisijas veidot visādi, kā ienāk prātā, ja? Tur ir jābūt profesionāla metodikai. Protams, ka tur jābūt pilnīgi visiem cilvēkiem iespēja izpausties, bet vadītājiem ir jābūt uzticamiem un lietas kokiem, ja? Viņiem jābūt arī kā skolotējiem, jābūt arī kā pedagogiem, no, kā pedagogiem. Viņš var nebūt tā kā skolotējs skolā, bet viņš var, teiksim, ar mīlestību, ar cieņu, ar saudzību, ar iejūtību. Nu, cilvēcīgi runāt ar cilvēkiem, nevis tā. Tieši tā. Es esmu vadītājs, tur mut, un tas nepareiz, to viņš tā smuk. Statūtos tas ir tā un tā un tā, un jūs traucējat. Nu, kas tā pa vadīšanu? Jā. Tas taču ir šausmīgi, nu. Nu tas ir tik primitīva metoda. Nu. Tā ir pilnīgi, un mums taču viss ir uzfilmēts. Tur var uztaisīt analīzi, tieši kā drūlis vadot sapulces, pieļauj visas nepieļaujamās kļūdes īstenībā. Ja? Jā, mēs viens otru palabojam kļūdes, kā tam var būt. Neviens nav bez... Jā, bet ja kļūtas tāds, ka cilvēks vispār nevar izpausties un baidās un mūk projām no biedrības, tad tas ir viss ļoti nopietni, jā. Tā tas ir. Nu, mēs runājam ar Valdi par to lietu, jā. Jā. Un viņš ir tā, viņš ļoti daudz un pastāstīja, kādu viņam grēki bijuši agrāk un tagad visu laiku pastāv. Viņš visur aizņemās naudu. 40 tūkstoši viņš ir parādā vienai bankai. Un tad visur viņš aizņemās un... Nu labi, aizņemies, grēki tādi ir viņam, un kad viņš speciāli vadīdams, viņš taisa bremzes, ka viņš bremzē kustību, un kā tas izpaužās tajā apstāklī, ka viņš pateica, kadreiz mēs lasījāmies kopā katru trešdienu, viņš pateica, nē, vienreiz mēnesī tikai katrā trešā trešdienā, 18. novembrī. Un to viņš pats izdomā, nevis Valdi izlēmi. Jā. Un vispār arī tās telpas ir atslēga kam? Tikai viņam, jā? Tas viņš nav normāli. Un viņš, zin, kā viņš dara, es pateikšu, kā viņš dara. Viņš pēc tam, pēc sapulces pieiet pie tiem Valdes, aprunājās, zin, ko izdarīsim tā un tā un tā. Un tie piekrīt, negribas strīdēties, un tieši uzrakst dokumentu ar atpakaļošu datumu. Uztājas visās dokumentus. Arī ko dokumentus? Šitas te arī ir. Un tad viņš vienreiz izsūtīja. Vienās tajā sapulcē izsūtīja tāds lapas, cik daudz patērēs, 1490, nu kaut kā 1000 naudas, pa limanātu, pa bulsņām, par to. Bet pirms tur to pēci paprasi biedriem, vai vajag pirkt un ko pirkt? Es atnesīšu bulciņš, tas atnesīs kādu sulu, nu kāpēc? Nu viņam... tas ir organizatoriski citreiz grūti. Jā, un organizācija, darba kārtība un darbu, visu to organizācijas, visu to vajag attīstīt, paplašināt. Atlasīt? Pārbaudi. To vajag attīstīt un paplašināt, vai ne? Jā, tā es saku. Jā. Bet nu, tas par tām bulciņām, tas ir sīkums, jā, bet tie lielie jautājumi, ka cilvēki negrib nākt uz to biedrību, jo pret viņiem vienkārši necienīgi izturās šitā, jā, sēdēs. Man ir draugs abī, kas atnāca, nu, sen atpakaļ jau pagājušajā gadā.
Un viņš pateica, ka cilvēks, kas nāk, zaudē trīs lietas. Laiku, vecīši, atnāk sēž. Nu, viņiem neērti, viņi varbūt domā, ka viņi nav tik nacionāli vadībā nekad bijuši, un ka viņi neko nav, nu, lai jau tas drūs runā. Nu, viņš māk, viņam stāja augums, vai ne, viņš ar rokām plātās un norunā, un iespēja rada, ka viņš ārkārtīgi visu, ko vada, ka viņš, nu, tiešām viņš autori var aizraut, tur viņam iemaņas ir. Un cilvēki negrib neko teikt, iejaukties, neko noklusē, un ko viņi zaudē? Viņi zaudē pirmkārt laiku savu, naudu, un pats galvenais, ko viņi zaudē, cerību. Jā. Cerību viņi zaudē, un tas ir pats galvenais. Zaudējot cerību, viņam noplok viss darbspējas un interese. Jā. Man šķiet, ka šo papīru nevajadzētu. Tu tikai pārbaudi tekstu, vai tu kaut kas nav nepareizi ierakstījies? Nedomā, par ko vajag darīt. Tas ir mans papīrs. Tad es neskatīšos tavus papīrus. Kā, mums ir atsvaigo, mums ir jāsteidzās, mēs, jūs varētu? Rūtuk, davai nomierinies. Šitas ir ļoti svarīgi, citādi mēs nevarēsim sakārtot. Cik jums ilgi 10 minūtīts vēl? Jā. Bet būtu jau ļoti labi, ja mēs varētu vienoties par to, ka mēs to metodiku tagad sakārtosim, jā? Jo kas man ir svarīgi? Man ir svarīgi sakārtot vispār... metodiku, kā atlasīt kadrus Latviešu biedrībā, jā? Ja? Kā mēs varam sakārtot kadru jautājumu, lai mums gan valdē, gan runas vīros, gan arī komisiju vadībā, jā, ja, būtu pārbaudīti nacionāli patrioti, kuri ir harmoniski cilvēki un, nu, stabili, jā, ja, kuri neapbižo tos cilvēkus, kas nāk un vēlās strādāt, jā. Ja. Kur māk cienoši izturēties pret šiem jaunpienācējiem. Vai tāds jautājums, Harī, jūs interesē arī? Vai... Kas interesē? Strādāt ar metodikas jautājumu, kāda ir atlasē? Nu, visu, ko var darīt, bet ņemot vērā to, ka viņš, es redzu, viņš nemainīsies, viņš paliks kāds ir, man bail tur kaut ko darīt, viņam, lai viņš sapulcina daudz cilvēks un skaitās kā tāds kaut ko darījis labu. Nu, viņš nevar daudz sapulcēt. Šito, jūs jau parī redzat, viņš jau 25 gadus. Tā liekuli nav atbalstīt. Viņš 25 gadus jau strādā. Un pasties, cik viņš sapulcē. Nu, cik tur bija tie cilvēki, ja? Tur balsotāji bija 36 balsotāji tikai bija. Kā viņš dara? Viņš uztājas kaut kādu nacionālu patriotisku organizāciju, it kā nosaukuma smuks Latviju latviešiem. Bija partija tāda. Nedabūja 5% barjeru toreiz. Viņš taisa, veido. Un telpas kaut kur iznomā. Un to viņš tās telpas atstāja un nesamaksā. Viņam šitā kāds 5 telpas, ka mums nav samaksājis. Aiziet un viss, nu. Jā, un tagad, kad valdes gribēja dabūt to pārvaldnieku sarunāt par tam telpām, kurus laikos un kā cik maksā, nu konkretizēt visu to darbu. Viņš gāja pie dežurantiem valdes, jā? Pie dežurantiem. Lai pazvanītu tam pārvaldniekam. Paņem telefonu dežantiem. Jā. Drūls pateica, nedoniet nevienam parunēt telefonu. Kāpēc? Kāpēc? Jā. Es varbūt viņu parunāšu. Un valsts varu parunās. Ja kurš cilvēks varbūt parunās un dabūs kaut ko izsitīs, vai ne? Jā. Citu laiku varbūt noskaidros, vai ne? Nu, cik es saprotu, valdiem turpat bija ideja iedot kādu glēzni, lai pa velti var taisīt. Jā. Es atteicu, kad es jau varu dabūt telpas vienas, vai ne, kur jāmaksā būs tikai, nu, formas pēc tikai santīmi. Mm-hmm. Tikai santīmi, vai ne? Jā. Pavisam maz. Reicīgi labi. Jā. Es kurā sanāšu, vietā tā telpa ir? Es sanāšu, tas vienā skolā, es sanāšu direktoru. Tas ir centrāli vai kā? Nē, Pārdaugavā. Mm-hmm. Es sarunāšu ar direktoru, es pats kad es skolā strādāju. Nu, kas viņai žēl? Akta zāle mūžīgi tukšā pa vakariem. Nu. Tu zini, kas ir... Fiskultūra zāle, tur vingro. Tu zini, kas viņiem ir? Nu? Viņiem Rīgas domas, šitā briesmīgā aldermane, viņus vaktē, nevienam pa brīvu telps neiedod. Citādi viņiem liek kaut kādus milzīgus sodus. Nē, telps, kaut kāds santīms samaksāsim, nu. Ko tu arkalasi te paņems? Nu, tu pārlats, nu, pa vakaru, nu, pārlats. Kur
kas tas ir pārāk pārāk? Nu, es rakstu adresi. Nu, kā tur 10-20 santīm cilvēki, nu? Tas jā. Ir viss, nu? Lūdzu. Nē, viņiem tur ir vesela tāme no Rīgas domas. Ā. Tu nemaz nevar mazāk, pa cik tur 8 latiem stundā vai kaut kas? Viņi nolikvidējuši atkal ar vienu šitādu likumu visu brīvdarbību cilvēku. Jā, jā, šitā jā, jā. Vispār nav vairs cilvēku valsts, Bremzē tur viņā nav nekādu telpu. Bremzē Tāpēc kustība. Es arī tajā iesniegumā ieliku, ka mums vajadzīgas telpas, mums ir jābūt iespējām. Šobrīd nav vispār iespēja, ka brīvi nekur pulcēties, jo viņi ar šito te ir visu sagrāvuši. Jā, nu drausmīgi. Šitā te... Bet, jebkurā gadījumā telpām ir jābūt pieejamām daudziem cilvēkiem, nevis tikai vienam drulim, saproti? Tur tā lieta. Pa to iet tā runa. Viņš jūtās kā saimnieks. Viņš pilnīgi visu nu, paņem. Pilnīgi, nu, privāti. Vienvaldība. Privāti īpaši vienvaldība, nu, pilnīgi vienvaldība, nu. Nu, šitā nevar. Taču parasti koleģiāli darās un runās, un kā tas pasaka labāk un kur labāk, tā draudzīgāk. Atslēgai jābūt pie vairākiem valdes locekļiem. Biedrība no vārda biedrs, nu. Nu, tā iznāk, ka mēs esam kaut kā tādu viņam. Un ja viņš pateic, ka mēs esam kā kuģis vien komanda, labi, pieņemsim, ka mēs esam kā kuģis vien komanda. Nu, tu esi kapteinis, pieņemsim. Bet ja jūrnieks kaut ko labi grib, ierīns jūrnieks kaut ko labi, pasaka, ka kuģim tur var būt sūds, tur var būt skrūzniem pie skrūvēs, tas dzenskrūv var nokrist. Nenonāk pie mērķa, var no bāzes atsaukt to kuģi atpakaļ, vai ne? Mm. Ja es to aizrādu, Pat tu iesaka paldies, ka es redzu nekārtības. Ā, tu esi kašķīgs. Tev tāds raksturs piezīmē man, ka esi kašķīgs, ka man tāds raksturs ārprāts kašķīgs. Nu, bet šitā viņš manipulē ar cilvēkiem, tas ir pilnīgi nepiedodāt. Nu, drausmīgi, nu, drausmīgi. Un viņš izmanto tās visu... Tās kuģis grīms. Jā. Viss vecās metodas. Un paklāv, un es šito pateicu, ja, kad, teiksim, tu, kā viņš balss skaita nepareizi, tikai viens cilvēks. Nu, kā var balsts skaitīt? Uztājas trīs lapas, katram iedona vienā lapā uzvārdi. Pasvītro, ko tu gribi pa priekšnieku, otrā lapā pa vietnieku, un trešā lapā deviņas cilvēks, ko tu valdē gribi. Jā. Katras trīs lapas nodod, un balsts skaita viens cilvēks, priekšnieku vietnieks Andersons. Nu, viņi jau tur ir svētā trīsvienība. Nu, Brūlis, nu, Andersons un Lapinskis. Viņi var jebkuru organizāciju vienkārši sašķelt. Nu, kad beidzās, sapūt, es piegāju klāt, es saku, Aivar, šitā nevajag, tā judiskā kļūda. Paprasi, kuram juristam. Un, ja tu uzinās Interfront, uzināt viņu vienīgi var, jo valdībai acis un auss vienmēr vaļājas, auss ir darbojās uzināt, šito masmēdījos atspoguļos, vai ne masmēdījos, Un tad mēs būsim apķērnāt, aptaisīt, apkakāt mēs būsim, vai ne? Vai to vajag? Tad mūsu kuģis uz priekšu neies. Nu, es to saku Andersonam. Viņš man sāk bļaut uz mani, kliekt, idiots, nolamāju. Es saku, kā tu runā mani? Es māku skaitīt, viņš kaut kur strādājis, viņš māku skaitīt. Ja tu man netici, tas šeit ir savu lapa, pats es neko neslabojas. No tā, ka es pat uz savu lapu nekas nelabos. Es taču nezinu, kā viņš pārējās izskaitīs, nu. Es runāju viņam pa vienu lietu, viņš pa otru. Ak, man kliedz idiots uz skandālu. Es viņam šitā tev pie galda. Cik jūs tur skaitītāji bijāt? Es pie galda pieklopēju, nu, tur sapulcēju, nu, tur bija kā 20 nevairāk. Es tā pieklopēju pie galda, es saku... Bet skaitītāji? Viens tikai bija, viņš skaita balsis. Kā tad tā var būt? A vēlāk viņš uzdāks protokolu vēlāk. Rīkur parakstās, tā lienīt tā jaunās, kas viņam ir redkolēģijas vadītāja, nu, viņš sekretārijas. Drūlis pasaka, uzrakst to un to, ja to meldrakst, viņa uzdrukā. Nu, viņa tāda meitenīte, kas māka tehnika ar datoru, ar drukāt, viss māka, nu. Viņš viņu izmanto, un es viņu sazvanījos. Viņš teica, jā, es nemaz negribēju, bet viņš man lika un piespied kārtā. Neprasījums atļauj, būs sekretā nozīmē. Man, es pateicu, ka nepareiz statūtos ir paredzēt revizijas komisiju. Tieši tā. Visas naudas plūsmas atskaits jābūt finansiāli disciplinēti, kārtīgi, nauda prasa. Tieši tā. Uzskaiti. Nu, un es saku, ka šito te vajag... Ak, dieviņ, tētiņi! Tu jau esi aiztaisīt tos ilgas, tu nevajadzēji to aiztaisīt, tad gribēji visas izlasīt. Nedrīkst to visu sajūks. Visam jābūt precīzi. Tu tik uzliksi trīmērkiem. Jā.
Neko lūdzējam, man ir šausmīgi. Mēs pabeigsim, šeit tas ir šausmīgi pareizi. Jā, es... Jums jāsteidzās? Tu var iet pēc pusstundiņas. Es baidos pati atkal iet taču. Es pēc pusstundiņas būšu gatava. Un es pastaigā, pastaigā. Nē, man nepatīk skaidrāk. Paga, paga, kas jums nāk ciemiņš, jā? Nē, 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 nekas nenāk. Nē, ja traucēm, mēs esam iet kaut ko vērā kādā kafēnes ļoti labi. Bet vārdu sakot, jautājums tātad mums var ir arī par Andersonu, jā? Jo Andersons īstenībā nevar būt mandātu komisijas vadītājs, jo viņš šitā arī patrocīgi pārņem visu un dara nekompetenti. Nē, un Andersons, es kad nezrunāju viņu, viņš tā diezgan ir it kā mūsu cilvēks, patriotisks tā ļoti mūsu, normāls. Mūsu, bet viņš nevar tās ir kārtību. Tā sākumā nu? Lamāt, es saku, Akal, es saku, tev jāatvainies, es saku, es viņam klapēju pa galdu, es saku, klausi, es turmēju pa vienu lietu, tu man potu nestāsti, es saku, tu zini, Interfront, kāda idiots, kā tu var nākt Interfront, viņam nav jānāk, viņi tāpat uzzinātu, no? Bet vispār par Interfrontu tev nav jārunāt, bet apvainot savus tautiešus šitā un nesakārtot pašu vēlēšanas procedūru, ja? Un, bet kas var teikt, ka jūs tur vispār esat sakāvušies, vai? Visām procedūram jābūt ir nopamatotām ar likumu kārtīgi, demokrātiski, mums darbi jābūt ir acīmredzamai, pārskatāmai. Tieši tā. Un katrs var ienest kaut kādu savu korektu labojumu, zolīdāk, pieklājīgā veidā, nevis reiz pateikt tā. Bez plēšanās, bez strīdēšanās, kulturāli. Nu jā. Un jādzīvo mums kā vienai, kā ģimenei. Tieši tā. Ka brāļiem un māsām jāuzticās draudzīgi viss, un viss jābūt caurskatām. Ot, un tad ies uz priekšu viss. Un tad ies kuģis uz priekšu pret visiem viļņiem. Tieši tā. A, viņi to negrib. Tas viņiem drausmīgi uzreiz. Nu, bet viņi jau divreiz ir izgāzušies ar savu sapulču organizēšanu, jā. Ja? Un mums tagad vajag atrast cilvēks, kas var labāk to novadīt. Un es tikos ar Drūli šito vasaru. Nē, pagājuši vasaru. Es teicu, ka tagad Latvijai kaut ko darīt. Viņš man pateica toreiz pirms gada. Taisa pirms gada. Kaut kur pagājuši gadu. Man ne, vasarā rudenī. Viņš teica, es esmu ļoti daudz visādi dibinājusi organizācijas, visādas partijas un visādas grupas un biedrības. Man nekas neiznāk. Man vienmēr ir, man nekas nav sanācis. Es tālāk neko vairāk nedarīšu. Es esmu apnesis noguris, es redzu, ka nekas nesanāk. Mēģini tu, dari tu. Ja iznāks tev, es tev tikai apsveikšu. Jā, bet kā tikai mēs sākam kaut ko darīt, tā viņš mūs visus slaktē nost. Jā, o tur tā lieta. O tur tā lieta. O šitā te, šitās pazīmes liecina par to, pierādīts tas nav, ka viņš ir kaut kāds slikts, bet tas ir pazīmes tam, ka viņam ir citi mērķi. Vai tie sautīgi, vienādi vai tie motīvi, vai tie sautīgi, vai kas tas ir? Nu, šeit... Vienādi vai otrādi, šito vairs nevar turpināt. Šeit versijas dažādas varbūt, šeit versija varbūt arī tā, kad viņš piemēram. Grib, kā Arnesons saka, sanākt daudz kopā, tūkstošiem, pēc tam pārtop pa partiju pārtop, šitie visi, kas ir, tie atbalsta, tiem vēl rāda draugi dar visu, un ļoti daudz dabo balss, un viņi tiek saimā. Un kas viņi tik saimā? Drulis, Andersons un Lapīnsks. Es runāju ar Aivaru Gidrovicu pa telefonu, vai ne? Es viņu šatad sazvanos. Viņš teica, ka Lapīnsks sen jau visu laiku cer tikt saimā. Sen jau visu laiku sapņo. Man viņš tenies prasīja, es varētu būt par ministru, es vēsturi pazīstu ārlietu. Es saku, tu varētu būt ne tikai pa ārlietu, arī pa iekšlietu. Un plus tu varētu būt arī pa premjēru. Kā tu zināšanas tavs viss un kā tu aktīvi vadi, aktīvi kā tu darbojies, tu varētu. Viņš tik priecīgs palika. Tā kā viņš domā tā. Nu, to, ka viņam daudz kļūdus ir, nu, tas ir cits jautājums. To bet visu... tāpēc mums ir vajadzīga tā biedrība, lai mēs varētu viens otru kļūdus izlabot, nevis mocīt viens otru un biedrība vajadzētu, lai mēs attīstītos, jā. Lai mēs izglītotos, lai mēs uz priekšu iet, lai mēs gaišāk palikt un tautu vilkt līdz. Tāpēc vajadzīga biedrība, tikai tāpēc vajadzīga, un tas ir pirmā paragrafa. Un priekš tā mums ir jāuzliek kārtīga vadība biedrībā, tas un šito mēs vairāk nevaram atkārtot. Tas ir statūtos, var pirmais paragrāfs, nu. Tieši tā. Mērķis pateikts. Nu, nolasi to paragrāfu, un ar to mēs arī šo video sekvenci beigsim. Nolasi tas viss ierastās? Mērķis, jā. Ārprāts. Ļoti skaisti. Nē, es to negribēju. Ļoti labi tas viss ir.
Tam ir jābūt visam, jābūt skaidrībai, ir jābūt, ja? Nav cilvēkiem jāstaigā vieniem pašiem un jāmocās. Mērķis ir veicināt latviešu tautas un savu biedru izglītību. Veicināt! Tā nav skola, tas ir vienkārši... Bet tā ir skola. Veicināšana, tas ir process, tas ir izglītības process. Jā, process, jā. Tas ir kā neklātienas izglītošana. Sagatavot visu priekš, ja kā. Jā. Sekmēt viņu nacionāli, kulturālo un sabiedrisko attīstību. Izkopt viņu valstisko apziņu, veicinošu zinību, mākslas un latviešu literatūru. Sniegt pabalstu, nu tālāk tur jaunatnēji. Nu, nu, lūdzu. Vas lasījām. Viss ir rakstīts. Pagad, tu pabeidz un neizlasīt līdz galam. Nu, izlasi līdz rinkopu līdz galam, lai ir tāds kārtīgs priekštats. Veicinošu zinību, mākslu un latviešu literatūru. Sniegt pabalstu latviešu studējošai jaunatnēji. Un trūkumu cietējiem, un piekopt biedru savstarpējā satiksmi. Un redz, tas, tā biedru savstarpējā satiksmi, tas ir centrālais jautājums. Tas ir pamats. Tas ir pats pamats. Tas ir pamats. Tā ir tā matrice. Miedarbība. Mums ir jābūt, jā. Tajā latviešu biedrībā ir jābūt ļoti mīļai attieksmei. Jābūt cilvēkiem jājūtas, nu beidzot, mēs esam mājās atnākuši. Jā, ja? Mūsu miedarbība jābūt. Visu laiku nepārtraukt miedarbību. Mūsu kopiena, mēs beidzot esam savā kopienā. Un mēs varam kā viņš to nevar saprast, tad rolas? Viss, tas mums, ir tik elementāri. Mēs nevaram šitā mocīties. Tas ir tik elementāri, nu. Mēs vairs nevaram šito vairāk. Pat tur ir metodiski jābeidz šitās mokas un jāsāk kaut kas jauns. Reku, es domāju, ko runā, to viss sapulcēs uzrakstīt. Pirmā lapa, otrā. Un te viss, ko mēs runājam, tā, diezgan tā, nu, lakauniska un es varbūt tās vienkārši, lai tev nav viss tas jālasa. Es paņemšu vienkārši un nofilmēšu, tad pēc tam vēlāk izlasīt. Nē, es varu ātri to nolasīt. Tu man rokraks tāds slikts ir. Jā, nu tad nolas. Jā. Bet paglāv, nu kur tas viss ir, šitas te moments? Nu tad jau redzēsim. Nevajadzēja bildēt. Vajag viss, tu pilnīgi nekautrējies, tu trenējies drīzāk. Tagad nē, būsi premjerministrs, kas tev trenēs. Es kāpēc domāju, lai šito runā, tu tai sapulsē, lai cilvēki klausās. Un katrs izsaka savu domu viedokli, apkopo to. Un tad, ja to cilvēku viss pieņēmis, ka man pareizi, ja es nepareizi, nu tad es neko klusēju. Bet, kad tikai to izdara viens cilvēks un pārējie, pārējiem nav dots vārds vispār. Tā, nav ko pļāpāt. Ir. Nu, lasi vien. O tā. Nē, es vēl gribēju vispār daudz interesants fakts pastāstīt. Arī to, kad viņam var nepatik to, kad es, ka runa bija, kad, kas tur, liekas Lapinskas, un kas tur vēl, kā pieminēja Ditu, oi, tā ir tāda un tā, tā ir ienaidnies un tā, viņi negrib dzirdēt par deokupāciju un par to un to. Es saku, paklausties, es drulim prasīju Ditu telefonu, es parnāšu viņu, kā viņi domā, kā viņi to izprot. Un es domāju, ka šeit ir versija tāda, ka viņi nevis vēstu noliedz, kad okupācija viss bijusi, bet ka viņi vienkārši metodiski, vai ne? Lai tu pat mazāk runātu, lai nebūtu spļāvienu no malas, no interfanta, no visiem pārējiem, ka mēs darbojamies kā biedrība, atīstam kulturāli, un tā, ka mums būs liels spēks pēc tam, tad varēs to jautājumu cilvēt, kas Latvijas sāpīgs, vai ne? Jā. Pagaidām pa to runāt, nē, tagad vienkārši mums jāvienojas, es tā. Jā, nu tieši tā, nu taču nevar sākt ar šitādiem šausmīgiem jautājumiem. Es vajag, lai Dita atnāk un pasaka visu un parunāt uz vietu, nevis tā aizmugiski runāt. Jā. Akal nepatik. Nu, ko tu aizstāv? Ko tu aizstāv? Viņi nemāk draudzēties. Bet tas viņš jau pats, kā tu teici, dara to tā, ja? Tas ir šitas repressīvais. Kā viņš vienmēr darīs, viņam vienmēr nekas nesanāk. Bet viņš vecās kļūdes visas arī tā pieļauj. Tas ir homosevitikos tāda domāšana un tāda vadīšanas stils metoda pārņemt. Nu, to savas zinātnē autoritārais režīms. Jā. Es kādreiz studēju arī pedagoģijas maģistūru, jā, un tur bija tāds priekšmets – darba organizācija un darba vadīšana. Un tu visi ir pateikts, ka vienmēr vajag ar darba izpildājiem, ar visiem pāriem spriest, pieņemt kopīgu lēmumu. Jā. Procesu iedziļināties, pilnībā vadītājs,
Un tad, kad iedzinājās, visiem aprunājies, tad kopā pieņem kopīgu lēmumu. Jā. Ka tas ir visu optimāli, vislabākais ir. A šito tiekās ar autoras režīmes, vat, es pateicu, nu kā krievs saka, ja načalnik, tī durāk, tī načalnik, ja durāk. Viņš pēc tā vēl visu laiku dzīvo. Mēs nepaspēsim tagad vairāk tavus visus tos pierakstus nolasīt, jā? Ja? Bet mēs uztaisīsim vēl nākamo tikšanos. Nākamnedēļ varam atkal. Jā, un tad vēl pa šito te, kad es, pa šito te, kad es ar Aivaru tur, vai ne, piegalāt un pateicu, no tā viņa iztaisa, ka es kašķīgs, ka tagad visi domā un saka, tā tas tik pasniegs, kad es Aivaram piekasījos, kad es uzbruku, kad es, nu tāpēc, ka es gāli tam paklepēju. Es paklepēju, lai viņš apklust, lai viņš ieklausītos, ko viņam saka. Nu, jā. Es runāju pa vienietu, viņš pēc pa kaut kā citu. Es Aivaram piekasījos. Un tagad sapulcēju, es runāju to direktori Altnos ielā, bet es ar viņu neko nerunāju. Tur tā lieta. Es atnācu nokovēšanos sapulcē, un tā direktora vēl viena kundzīte, nu tādas blondīnītas divas tādas videos gados simpātisks, nu un stāvēja brāks Juris Lapinskis. Ai, es to zinu, kad Jurim Lapinskim ar sievietēm, nu tā ir vājība, kas, nu tā ir viņa problēma. Viņš runā, es viņam tā arī ironiski, es saku, nu kā tad? Kur dāmas tur jūras. Es tā viņam pateicu tā tikai viņam. Viņš saka, tu pastāsti šitām dāmām, kā var Merkuru atrast un kā, pa Merkuru mazliet. Pastāsti pa Merkuru, kā var atrast. Es savu kurtu pakāru uz vaģi, tur kur pats vai ne. Un izpildīju lūgumu, ja? Nē, es pateicu, kundas atvainē, tas kavēja sapulce. Tā kā būs kāds brīvs starpbrīdis, jeb laiks, pēc tam es jums paskaidrošu. Tagad es negribu kavēt. Nu, protams. Un aizgā prom. Un nāk uzreiz drūlus lejā un saka, netraucēji, prom, tā direktora, viņai kaut kāda te medaļa, trīsvaļņa ordes, kā tu neredzēji? Es saku, es nestos uz sievieti, kad es runāšu. Neredzēju neko. Tā ir ļoti svarīga persona, un nedrunāt. Un esot zvan, viņa, ja nu, kāds zvanīs, pateica, lai aizvācot to cilvēku, kas te runājot. Pirms manas Lapinskis runāja. Es tik atnācu un tikai pateicu, ka es nevaru neko mums skaidrot. Es uzkāpu savu kurpu. Ārprāt. Viņš man tagad pierakst to, kad es esmu tur runājis. Nu, ka viņi sūdzējies, ka jāaizvāc tādu vienu, kas ir pienācis runājis. Es tik pateicu, ka es nevaru neko. Man nav laika. Es negribu sapulces kavēt. Vai no Lapinskī ir problēmas. Viņš uzreiz sāk grābstīties, kad viņš sāk runāt uz sievietēm vēl piedarvām. Labi, Saulīt. Jā, nu tā, un tad vat, pats svarīgākais, būt piec, kāpēc piec pārkāpu, un tad drūs nākušā sapulcē pēc tās Altnos ielas. Es jau esmu dabūjis visas savas vēstules. Man ir trīs vēstules? Viņš man pateica, kad pirmais pārkāpums, es runāju direktoru, nevajadz runāt, bet es neko nerunāju, atkrīt, viņš to negrib dzirdēt. Otrais, kas pārkāpums, kad es runāju pa kaut kādu slimību, tur, nu, ja sapulcē, tur cilvēki, tur citi tur, nu, iedzēri, tur konecini, tur bija viss pudelīts. Es nedzēru, man nepatīk dzēru, nu, citi tur iedzēri, nu, es parunāju par vienu slimību. Man kāja, bet trauma bija, man pateica, ka tas varbūt tā roze. Nu, un tas sēdējies ar ārsta, ar grīslīti, nu, es viņam pateicu tā, pakonsultējos. Nu, kas tu slikts? Nu, tieši tā. Mēs kopā sēdējām, nu, nedzērām šnap, bet parunājām bišķi. Vienu minūtu par šitu jautājumu uzdevu. Tas, kas slikts ir. Trešais pārkāpums, ka es negāju ārā, es pateicu, ka sapulcē vēl brunāt. Nu, es domāju, ka vēl nobeigusies. Un viņš sāk gaismas slēgt iekšā ārā. Ā, nu tad gan jātaisās. Tad ir laikā es runāju Tumariņu. Tumariņu Kārlis samādā aprunājās pa grāmatām. Mums bija kopīgs runas. Viņam ļoti man patīk runāt. Pienāca Lapinskis. Viņš teica, Jurī, tad netraucē, mums jāaprunājās. Viņš man grib runāt. Nu, un tad viss sāk iet ārā, mēs ar Tomu izgājām ārā, nu vienu no pēdējiem. Un tad, lai būtu ātrāk, es piedāvāju viņiem, tur tās dāmas novāc tukšās plasmas pudeles, un viss novāc, lai ātrāk atbrīvot zāli, lai nebūtu daudz jāmaksā. Es teicu, ko es ar jums palīdzētu? Tu nesīšu kaut ko ārā. Paņēmu vienu smagumu, man drūlis iedēja vienu smagumu, kaut kā tur, nezinu, kas tur bija. Nestolējā, viņš pats paņēma tukšās pudeles un vēl kaut kādu saini. Nu, acīm redzot, sev kaut kādu zakuskiņu tur mājā nes. Nu, tā ir viņa problēma. Ne, nu? Lai nes. Es saka saprotu to, ka ja kaut kas tur paliek pāri, tad es, ja būtu vadītājs, es uzreiz piedāvātu vecākiem cilvēkiem, vecīšiem, nu, sadalīt visiem, nu. Kāpēc tas man pienākās tikai?
Mēs visi vienādi. Nu, vat, un es palīdzēju nonest, es palīdzēju lai ātrāk atbrīvot zāli. Tagad es esmu aizkavējis, saka, aka pārkap, piektais pārkapums, tomariņus aizkavēju, aizkavēju šitos te 5 pārkapumus un lūdzu man 5, nu, beigās pateica, ka 6 lati man jāmaksāja pārkapumiem. Kā tāpēc, ka tu palīdzēji? Kas tie pa pārkapumiem? Un tagad man daudz sapulcē, daudz cilvēku, pēc sapulces, kas man satika, mēs bijām tos tiestajai meitenītei, vai kā viņai bija, līgai muzikantei, viņai to ties bija. Tie, kas bija mūsu sapulcē, es paaicināju visus, lai nāk atbalstīt. Un tie man prasa, ko tu tādu runāji ar direktori? Es saku, es neko nerunāju tādu. Un vispār, kāpēc tev uzbruk? Vai tad nevar cilvēku parunāt, sapulcē kaut ko? Tas kāds pārkāpums ir. Un man 6 pārkāpumi. Es sapratu, ka viņš man sapulcē materiālu, man grib ēst ārā. Bet kāpēc? Nu? Tāpēc, ka tu esi spēcīgs cilvēks un vēl jurists. Es visu savu mūžu esmu atdevis cīņai par taisnību. Jā. Visu savu mūžu. Nu, tieši spēcīgos jau arī šeit likvidē. Nu, visu savu mūžu. Jā. Es redzēju kāds nekārtības kā šmaucās, kad es vidusskolā gāju praksē. Es domāju, nedrīkst, nu, tur pierakt brigadierim un visu, nu, tā metlurgā sarkanākā piestrādāja, ne? Nu, praksa kā bija. Aizgāju, domāju, kā... Nē, nu, pa to mēs tagad nerunāsim. Jā. Bet jebkurā gadījumā mums to latviešu biedrību ir jāsakārto, lai šitas vairs neatkārtotos. Nē, man tas ir šausmīgs pļāvins, man tas tā goda aizskar, nu šausmīgi. Es negulēju 2 nedēļas, pa nakti nevarēju gulēt. Mocījos, kreņģījos. Man tas var saslimt vispār šitā, var no šitā. Nu jā, tas ir vārda... Goda aizskāršana. Jā, tā ir goda aizskāršana. Goda nomelnošana. Tā ir. Es nu, man jau tas pats ir, viņš visu laiku stāsta, viņš vēl savukā man pienaidnieci, tu saki. Nu, unikāli vienkārši. Ienaidnieks pats uztaisīja savu ienaidnieku. Jā. Tā kā šitas mums būs jāizpēc. Es atnācu uz Rīgu, lai mācītos, lai kaut ko darītu kārtības labāk. Iestājos milicijas skolā. Pabeidz milicijas skolu. Nostrādāju milicijā labu laiku. Redzēju, ka tur bija nekārtības ministrijā, kā viss dāv nepareizi. Ar to cīnījos ar nekārtībām. Jā. Un man sūtīja 2 zēnas, kas cīnījās pa kārtību, sūtīja uz psihošku. Tur bija komisija 2 stundas pārbaudi, pārbaudīja mūs. Pratināja, runāja, beigās pateica, ziniet ko, ejiet un pasakiet tiem, kas jūs sūtīja, ka tie paši tādi ir. Galvenais ārsts, kas bija, kas vadīja komisiju, tas pateica, ejiet pasakiet, ka tie paši tādi ir. Ne, man arī interesē tas, ka viņš arī savās runās bieži vien atsaucās uz to, ka citi ir psihiski slimi. Viņš man arī to sapulcē pieminēja. Jā, bet valds, man liekas tas valds. Vairāk tiešām, tāpēc, ka viņam to noteikti kāds. Valds, viņš vispār izskatās kā līķis šobrīd, es redzēju, viņam ir ļoti slikta veselība. Vispār tādu cilvēku priamet nevar likt. Jebkurā gadījumā cilvēki, kas runā savukārt cits par psihiski slimiem, bieži vien viņiem pašiem ir kaut kādas interesantas. Nu, valds ieteica, ka vajag psihologu, lai psihologi izšķirt tos 3 speciālisti. Nevajag psihologu, pietiek kā psihiatrisku, redzams, ka psihiatriski, ka esam slims psihiatriski. Viņš man tā pateica, nu, drūli sapulcē uz mani, ka esam slims. Ja, nu, viņš šito man arī teica, iedomājies. Jā, nu tas ir skaidrs apmēram. Labi, es domāju, mums tik daudz nav ko strādāja pēc jurista. Viņam nevar tik daudz goda dot, mēs par daudz viņam enerģijas strādāja. Strādāja pa juristu, vai ne? Visu laiku arī likumību ievēroju. Man izsauc tagad uzrakst slēdziem, jāatlaiž vienam pārvaldniec. Ar tā kārtīgi sievieti prasa no visiem darba kārtību. Viņai tikai pateicības ir. Es rakstu slēdziem, ka neatbilst atlaišanai. Ak, tu nevar, mēs dabūsim cits 2 advokāts, un dabūs, es saku, ņemiet kaut 10. Man šī nešķurā nejauciet. Tieši tā. Man iemācīja, un es tādēļ likumu ievērot, un kārtību jābūt. Paldies, Harī. Un tu vairāk šitā nemocies, tagad saldi guli. Es nemokos, nē, bet es... Tagad būsi savu sirdī skratīs, un vairāk, lai tev ātri sadzīst tavas rētas, un lai būtu veselība laba tev, Harī, jo bez tevs mums iesgrūši. Tu esi izturīgs cilvēks un ļoti vērtīgs mums, un lai mums izdodās sakārtot latviešu biedrību un atgūt viņu. Lai top! Vai šitai es visāds piemērs no dzīves, vai ne, kā mūs attīstīt sevi. Nu, to es citreiz vēlāk nolasīšu. Jā, to mēs citreiz šoreiz pietiks. Tas ir ļoti interesanti.